Šoreiz pastāstīšu tev pasaku par vecīti Garbārdiņu un Milzi. Pašā jūras krastā dzīvoja masmas vīriņš sprīžu garumā. Toties bārdi viņam bija, oho, 100 reizes garāk par pašu. Vīriņš kaut gan mas, bet gudrs bija. Nevienam vien ar savu padomu izlīdzēja. Tālab ļaudis Garbārdiņu mīlēja un cienīja. Dzīvoja visi labu dienu. Vīri ar pašu doptām laivām brauca jūrā un vilka bagātus lomus. Sievas lāpīja tīklus, piekop mājas soli. Garbārdiņš gan jūrā nebrauca, kur nu tāds maziņš ar tik garu bārdu. Pat savas laivas viņam nebija, bet vai tādēļ bez zivīm dzīvoja? Kurš zvejas vīrs kāpa malā, tas Garbārdiņam pasniedz skaistāko zivi. Nē, ne jau par velti, par labu vārdu, par brīnumainu teiku vai pasaku. Redzi, šajā apvidū gan lieli, gan mazi ļoti mīlēja pasakas un visvisādus nostāstus. Bet Garbārdiņam to bija neizsmeļams krājums. Kur tās glabājās, neviens nezināja. Vai paša celtajā gliemežu namiņā, vai varbūt zem garās baltās bārdas. Bet to nu gan visi zināja, Garbārdiņš divreiz vienu un to pašu pasaku nemēdz stāstīt. Tā arī mūžu būtu nodzīvojuši laimē un pieticībā, ja lielajam Milzim, kas dzīvoja turpat netālu Kliņšu kalnos, nebūtu varas un mantas sakārojies. Au! Uzkāpis visaugstākās klints galā, viņš ieaurojās. Klausieties manu pavēli! Lai rīt saules lēktā jūras krastā no jums vairs nebūtu nemiņas. Jūsu mājas, laivas un tīkli pieder man. Turpmāk jūrā zvejošu es. Es viens pats. Sargieties neizpildīt pavēli. Smiltīs saberzīšu, auroja Milzis. Ļaudis izbijās. Vai nu viņi Milzim pretinieki? Jābēg tik prom, kur acis rāda. Bet taciņa ved garām Garbārdiņa namiņam. Vai, Garbārdiņ, kur nu iesim, kur paliksim? Nu, arī tavs padoms mums vairs nevar līdzēt, gaudās vīri. Bet Garbārdiņš tik sēdēja uz savas mājas sliekšņa un sūca lielu jūras putu pīpi. Sieva virtuvē plāciņas mīcīja. Rīts gudrāks par vakaru. Ejiet mājās un liecieties uz auss. Bērniem jau sen laiks gulēt, teica Garbārdiņš. Gan es ar Milzi rīt parunāšu. Ļaudis nezināja, kur piet, ko darīt, tālāk paklausīja Garbārdiņu padomam. Drīz visi jau bija savās gultās. Pirmie aizmiga bērni, pēc tam nogurušie vīri un visbeidzot aizvērās ar rūpi pilnās māmuļu acis. Visā jūrmalā negulēja tikai Garbārdiņš un viņa sieva. Žuburainajā priedē pakāruši mēnesi lukturīti viņa raka bedri. Ne jau kādu lielo, 3 sprīžu platumā, 3 sprīžu dziļumā, bet tādiem maziem cilvēciņiem darba bija pār pārēm. Kad bedra bija pietiekami dziļa, sieva atnesa un ielika tajā māla podu. Pēc tam abi 100 reizes skrēja uz jūru un ar spaiņiem nesa ūdeni. Salēja pilnu podu. Tad ielai tur zivis, ko zvejas vīri iepriekšējā dienā bija pārnesuši no jūras. Zivis saituši sāļo jūras ūdeni, drīz vien atdzīvojās un kļuva pavisam mundras. Garbārdiņš ar sievu salasīja sīku zariņus, pārklāja podu un vēl smiltis uzbēra virsū. Tad vecītis paņēma lielu dzintargabalu un spodrināja ar vilnas drānu tik ilgi, līdz mēnes gaismā tas zaigot zaigoja. Arī dzintaru paslēp smiltīs. Rīts jau arī bija klāt. Saule pakāpusies uz priežu brūnganajām cepurēm, iemet jūrā riekšā uz zelta. Ļaudis pamodās, bet neuzdrošinājās nekāju spert par istabas slieksni. Drebēja un gaidīja, kas nu būs. Vienīgi Garbārdiņš iznāca jūras krastā. Nostājās ūdens malā un skatījās, kā vilnīši jautri lēkā pie kājām. Tu vēl šeit? Pēkšņi klintīs nodārdēja pikta balss. Cist, Milzi! Es klausos, ko jūra stāsta. Garbārdiņš pielika pirks pie lūpām. Ko taču šī stāsta? Es nekā nedzirdu, Milzis nicīgi norūca. Kur no tev to dzirdēt? Tev ausis par lielām un rupjām, bet man jūra ir māte. Man viņa visu pasaka. Tev lielas briesmas draud, Milzi. Milzis iztrūkās. Kādas briesmas? Viņa pus jūras otrā krastā dzīvo baltais Milzis. Tas ir 10 reizes stiprāks par tevi. Šis baltais Milzis nolēmis sākt ar tevi cīņu. Es vienīgais varu tev palīdzēt, balto Milzi uzvarēt.
Tā man tikko stāstīja Jūra, sacīja Garbārdiņš, bet Nils iesmējās ļauni un skaļi. Visas klintis nodarbēja. Tu melo, un tava Jūra melo. Ko gan tu spēji tāds knīpa? Valdies, Milzi, Garbārdiņš savil kuplās uzacis. Nāc labāk spēkiem mēroties. Milzes šņākdams bija klāt. Ka grāpšu, ka raušu. Rāmāk, rāmāk, brīdināja Garbārdiņš. Vispirms visu norunāsim, kā nākas. Lausties ar tev baidos, kur pēc tam tavus salauzītos kauliņus likšu. Labāk jau darīsim tā. Spersim ar kāju. Kurš smiltīs izspers tādu bedri, ka tūlīt ūdens sardīsies, tas arī būs uzvarētājs. Zaudētājiem uz visiem laikiem jāatstā Jūra un piekraste. Lai notiek! Milzis ieskrējās, palēcās un ar tādu sparu nokrita smiltīs, ka līdz ceļiem iegrima. Izrāpās, skatās no ūdens nevēsts. Nu bija Garbārdiņa reize. Viņš ieskrējās un lēc tur, kur naktī abar sievu ierakmāla podu. Atskanēja skaļš plunkšķis un Garbārdiņš kopā ar zivīm jau plunčojās ūdenī. Mēģināsim vēlreiz, lūdzās Milzis. Man netīk otrreiz mērcēties. Ja gribi, izmēģināsim, kurš no zemes spēsim sauli izšķilt. Labi, Milzis ar mieru. Tikai lai šoreiz Garbārdiņš šķiļot pirmais. Kas Garbārdiņam? Šķiļ arī. Kā palecis tai vietā, kur dzintaru ierušinājis, smiltis nobirst un Milzim acis staru spožumā apžilbst. Nu šķils Milzis. Atsperas, palecas, cik augst spēja, ar tādu joni smiltīs nogāžas, ka vai līdz kaklam ierokas. Pašam zils melns gar acīm iet, aiz putekļiem to pašu sauli pie debesīm saskatīt nevar, kur nu vēl zemē ieraudzīt. Tā ļaunais Milzis derības zaudēja. Rūgdams kliņš kalnos aizbēga. Stāst, kā aiz dusmām par neveiksmi, esot negaismā konī pārvērties. Šad tad pamelēja parādoties, bet ilgi plosīties neuzdrošinoties, Garbārdiņu baidoties. Tā ja, bet nu laiks gulēt. Ar labu nakti. Netālu no vectēv mājām burbuļo maza, bet ļoti strauja upīte. Un ūdens saulainās vasaras dienās tajā ir tik dzidrs, kā trīsreiz izkāsts. Katru vasaru Zanīte brauc pie vectēva. Viņai te ļoti patīk. Arī šovasar Zanīte atbrauc šurp. Vectētiņ, iesim rīt uz upi. Gribu paskatīties, kā alņi dzer. Lūdzās Zanīte vectētiņam, tikko bija padevus labdienu. Labi, labi, meit. Tikai tad nedrīkst ilgi gulēt. Tu jau zini, alņi iet dzert pavisam agri, līdz ar pirmajiem saules stariem. Atteicis vectēvs. Nākošā rītā Zan bija augšā jau tumsiņā, izskaloja acis, akas ūdenī, augstākā ledus, uzvilka raibo kleitiņu un gaidīja. Pēc brīža iznāca arī vectēvs. Tu jau augšā, labrīt! Nu ko, ejam? Ejam! Zanīt lēkāja uz vienas kājas, bet vectēvs kļūd domīgs. Kas ir vectēv? Tu ko aizmirsi, Zanīt pierima? Es nē, bet tu gan, teica vectētiņš. Zanīte izbrīnējusies palūkojas vectētiņā. Ko tad viņa būtu varējusi aizmirst? Pat cienasts alņiem ielikts priekšaut kabatā. Tu, Zanīte, neesi matus sasukājusi. Un kā tad mēs tādi nesaposušies varam iet pie alņiem ciemos? Tikai tagad Zanīte attapās, ka viņas bizītes ir gluži izspūrušas. Un pat skaistās matu lentas nemaz vairs neizskatās kā taurenīši. Bet es, vectētiņ, neprotu vizi spīt. Man parasti vecmāmiņa tās sapina. Zanīte nodur galvu. Neko darīt, vajadzēs iemācīties, meit, bet šorīt mums gājiens jāatliek. Varbūt rīt? Jā, veco tev, rīt. Līdz rītam iemācīšos. Es domāju, ka iemācīšos, noteikti. Vectēvs aizgāja apgaitā, bet Zanīte palika mājās. Viņa paņēma spoguli, apsēdās pie galda, un nopūtās. Kā lai iemācos? Kad vecmāmiņa man pina bīzes, es nekad neskatījos, kā viņa to dara. Nebēdājies, Zanīte, kāds meitien mierināja. Zanīte satrūkās. Kas te varēja runāt? Istabā nevien nebija. Tas esmu es,
Spogulis, Balss turpināja. Es arī nekad neesmu redzējis, kā tādus garus matus bizēs pin. Es tikai zinu, kā bārdus kuj. Vectēvs to darīja krītus, bet tu izēj pagalmā un pajautā bitēm. Viņas tādas čaklas varbūt zinās. Pateikusies par padomu, meitene izskrēja pagalmā. Bitītes, bitītes, palīdziet man! Pamāciet, kā sapīt bizēs tādus garus matus, palūdz Zanīte. Mēs, Zanīte, labprāt palīdzētu, bet mēs arī neprotam. Mūsu meitiņām matiņi pavisam īsi. Mēs tajos tikai ziedputekšņu lentes iesienam. Tomēr tu nebēdā. Aizie pie lielā ozola. Tur dzīvo zirneklis pēcis. Varbūt viņš tev palīdzēs. Patencinājus bitēm, Zanīte teciņus viendevās pie lielā ozola. Trīs reizes pieklaudzināja pa ozola raupjo mizu un sauca. Zirneklīt pēcīt, tā esmu es, Zanīte. Palīdz pēcīt, pamāci kā, lai savus matus bizēs sapinu. Nedzirdamiem soļiem atipināja zirneklis pēcis. Nezvai varēšu tev ko līdzēt, bet šo to tev parādīšu. Varbūt noder. Esmu liels rokdarbnieks. Visādas mežģīnas protu noaust. Gan rupjākas, gan smalkākas. Visādas tīklus protu sameistrot. Gan lielākām, gan mazākām acīm. Un pēcis izrādīja Zanītei savus darbus. Rokdarbnieks viņš tiešām liels. Tikai... Eh, Zanīt, es jau saprotu, tas nav tas, kas tev vajadzīgs. Ko lai mēs izdomājam? Zirneklis apstājās paši lielākā tīkla vidū un sāka domāt. Domāja. Nāc līdzi. Es iešu pa priekšu un vērpšu pavedienu. Saules staros tas mirdzēs, un tu to varēsi redzēt. Seko man pa šo pavedienu. Tā viņi abi devās ceļā. Zirneklis pēcis pa priekšu, Zanīte aiz viņa. Teciņš vien. Vectēva mājas jau sen vairs nevarēja redzēt, kad pēcis beidzot apstājās pļaviņā pie augstas spriedes, kam vējš bija nolaujis skuplo zaru cepuri. Nu tās vietā stārķu pāris bija uzcēlis sev māju. Zirnekļu pavadienas vijās augšup par raupjo priedes stumbru. Zanīte, protams, kokā kāpt neprata. Pie tam tas bija koks bez zariem, tāpēc viņa rātni gaidīja lejā. Ar stārķiem runājā zirneklis viens pats. Stārķi ilgi klabināja sārtos knābjus, apspriedās, beidzot nolaidās pļaviņā pie meitenes. Mēs tevi iemācīsim. To lietu mēs pieprotam, viņa teica. Paskaties, kāda mums ligzda. Zariņš pie zariņa, viss kopā savīts, nostiprināts. Mēs tev sapīsim vienu bizi, tu skaties, ievēro un atceries, bet otru mēģini pati. Un stārķi ķierās pie darba. Viena matu šķipsniņa, otra, trešā, pirmā pāri otrai, trešā pāri pirmai, otrā pāri trešai, pirmā pāri otrai un tā, kamēr bize gatava. Tad Zanīte pamēģināja pati. Un ko jūs domājat? Tas nemaz nebija grūti. Pirmā matu šķipsniņa pāri otrai, trešā pāri pirmai, pina un skaitīja, kamēr pirkstiņi paši iemanījās, bez skaitīšanas darīja darāmo. Cik skaista un gluda bīze iznāca. Citiem prieks, kur nu vēl pašai. Bet galvenais, rīt varēs iet pie alņiem ciemos. Zanīte pateica paldies stārķiem un zirneklim pēcim un devās uz mājām. Pa to laiku ar vectēvs bija atgriezies. Ar viņam bija liels prieks, ka mazmeita turēja uz vārdu un pata iemācījusies tikt galā ar saviem matiem. Nu, meit, tad rīt uz alņiem, viņš smaidīdams sacīja. Vakarā Zanīte jau agri aizgāja gulēt, lai no rīta vēl agrāk pieceltos, jo alņi taču dzert iet līdz ar pirmajiem saules stariem. Bet nu laiks doties pie miera arī tev, man draudziņi. Ar labu nakti. Labvakar, mazo draudziņi. Šovakar es tev stāstīšu pasaku par mazu putniņu tik-tiku, kurš dzīvo kādas lielas pilsētas istabā putnu būrītī un par viņa neparasto ceļojumu uz dzimteni. Un tā nu klausies. Tik-tikam, mazajam Bengālijas putniņam, kļuva garlaicīgi. Visu laiku dzīvot būrītī, kaut ar būrītis bija skaists, ar apzeltītiem stienīšiem un mirdzošām bumbiņām stūros. Kaut arī tik-tika mazā saimniecīta Līzīte katru rītu to baroja ar visgardākajām sēkliņām,
un trauciņā iebēra siltas smiltis, kur tik tikam parušināties. Un tomēr tik tikam kļuva arvien garlaicīgāk. Viņam bija korāļkrāsas kājiņas, astīt un knābītis, bet pats viņš bija pelēks un spīdīgs. Viņa mazās melnās actiņas vienmēr šaudījās apkārt. Snaužot, tik smēdz pabāst savu jauko knābīti zem spārna un piespiesties pie saviem brāļiem, kur tāpat tupēja uz zariņa, kas bija izvērta caur būrīti. Taču tik nesnauda. Viņš vienkārši garlaikojās. Viņš domāja par savu tālo, skaisto, silto dzimteni, Bengāliju. Tas mazo draudziņi ir kāds apgabals Indijas dienvidos. Bengālijā tādi putniņi kā tik nedzīvo būrīšos, bet gan brīvā dabā, starp dīvainām puķiem un augstiem kokiem. Bet no šejienes, no būrīšu mazais tik nevarēja saredzēt neviena cita, kā vien caur logu melnus jumtus un skursteņgalus, pa kuriem cauru dienu kūp tumši pretīgi dūmi. Te nu tikam iešāvās prātā doma. Kā būtu, ja viņš izspruktu no būrīša un lidot uz Bengāliju? Tikai jāpagaida, kamēr Līzīte nāks iebērt graudus. Mums tas ir par tālu, atbildēja mazā putniņa brāļi, kad tik ierosināja lidot visiem kopā. Mēs, protam, tikai lidināties. Būtu gluži neprātīgi uzsākt šādu grūtu ceļojumu. Un galu galā, vai tad mums te neklājas labi? Paliec vien te pat, izmet no galvas šīs savas neprātīgās domas. Tomēr tik nebija atrunājams, viņš bija stingri izlēmis lidot. Un tā kādu dienu, kad Līzīte aizgāja pēc smiltīm un atstāja putnu būru durtiņas vaļā, mazais tik to vien gaidījis, aši aizlidoja no būrīša un pa logu laukā. Vispirms putnēns uzlaidās uz jumta notekt caurulis, jo vajadzēja labi apdomāt, uz kuru pusi lidot. Pareizo virzienu tik nezināja. Garām lidoja zvirbulis. Tam tad arī pajautāja, uz kuru pusi jālido. Zvirbulis atklāt atbildēja. Nekā ceļotājs jau neesmu. Visu mūžu pa šo pilsētu vien peros. Ja gribi izpeldēties, lidosim uz peļķi. Bet ja esi izsaltis, aizlidosim uz pilsētas parku, tur bērni mūs pabaros ar maizes drupatām. Es nemaz maizi neēdu, atbildēja tik. Un augstā ūtnī es nepeldos. Nu tad lido uz jūru. Bet tad gan tev jāgaida vasara, kad ūdens jūrā paliks silts. Ieteica zvirbulis un aizlidoja savās darīšanās. Šajā brīdī blakus tikam uz notekt caurulis nosēdās liels balodis. Varbūt, ka šis lielais putns varēs man ko paskaidrot tuvāk, nospried tik. Paklau, draudziņ, vai tu nezini, uz kur pusi jālido, ja grib nokļūt Bengālijā? Nē, es tik tālu neceļoju, apdomīgi teica balodis. Tais savu līgzdiņu rautajā kastanī. Ziemā cenšos atrast kādu caurumu sienā, tur tad arī dzīvoju. Izlidoju vienīgi pēc barības. Papa, man liekas, ka viens no maniem brālēniem kādu dienu man stāstīja par tavu zemi. Tur atrodas liela upe Ganga, un tur ir daudz mežu un puķu. Un tur vienmēr ir silts. Jā, iepriecināt iečiepstējās tik, tā ir Bengālija. Tā jau nu ir, atbildēja balodis. Tikai ceļu gan es nezinu. Nevar tev nekādi palīdzēt. Jūtu tikai, ka tas ir ļoti tālu. Tavu mazie spārniņi, un balodis pamet skatus sīciņo tik. Diez vai tevi tur paiznasīs. Tas ir tik tālu. Mazais tik noskuma. Te mākoņas praugā pavīdēja saules labsirdīgā seja un tik sajūt siltu staru noglāstam spārnus. Ak, cik jauki! Sen neviens viņu nebija tā noglāstījis. Bija silta atvasaras diena, un tik nevarēja iedomāties, ka drīz atnāks skarbā ziema, ka naktis arī tagad jau ir augstas, istabā taču vienmēr bija silti. Tik sāk lidināties virs pagalma. Viņš pamanīja saules apspiedētu terasi, kur bija ļoti daudz puķu, sarkanas un rozā ģerānijas kautrīgi auga savos podiņos. Tur bija arī balrozā petūnijas un pildītās kliņģerītes koši oranžā krāsā. Ak, tā taču ir Bengālija. Nu kā tad? Kur gan vēl ir tik daudz saules un puķu, nopriecājās mazais tik un nolaidās uz terases. Tik uzlaidās uz sarkanās ģerānijas kātiņa. Puķe izbrīnījās un pajautāja. Kas tu esi? Puķe,
Tauriņš vai putniņš? Es esmu putniņš, atbildēja tik-tiks. Redzi, man ir spalvas, es meklēju savu dzimteni. Un nušķiet, esmu to atradis. Te ir Bengālija, vai ne? Man gan tā neliekas, atbildēja sarkanā ģerānija. Kaut gan, kas to lai zina? Nu, kā tad nav? Ir taču, iečiepstējās tik-tiks. Rautas taču ir krokodils, tikai pagaidām vēl maziņš. Nē, es noteikti esmu pie Gangas upes. Kur? Kur ir tas krokodils? Iesaucās ģerānija. Ak, tas! Tā taču ir ķirzaciņa, iesmējās ģerānija. Viņa izlīdūs pasildīties saulītē. Sauc kā gribi, bet tas ir krokodils, mazais putniņš tiepīgi palika pie sava. Tā nu laimīgais tik-tiks jautri čivinādams lēkāja pa terasi, līdz pienāca vakars. Tik-tiks bija ļoti noguris un ar izsalcis. Viņš uzlēdās uz koka zara, kas auga pagalmā. Taisni to brīdi pagalmā parādījās Līzīte. Viņa istabā velti izmeklējusies savu mazo draugu, tagad iznāca laukā. Ieraudzīja tik-tiku snaužamu uz zara, pienāca klāt, saudzīgi nocēla putniņu un ienesa istabā. No šīs dienas tik-tiks nemitīgi stāstīja brāļiem par to, kā viņš pavadīs pēcpusdienu ziedošajā Bengālijā. No būrīša gan viņš vairs ārā nelidoja, jo baidījās no ziemas augstuma un bada. Un arī Līzīte būra durtiņas vairs neatstāja vaļā. Tagad tik-tiks jau mierīgi guļ blakus brālīšiem un sapņo par savu skaisto Bengāliju. Čuči arī tu man, draudziņi. Ar labu nakti. Vai tu pazīsti iedzelteno ķauķi, šo mazo putniņu ar skaļo nemērīgo dziesmu? Jā, šovakar par viņu pastāstīšu tev pasaku. Klausies. Reiz dzidrā vasaras rītā, kad saule stari rotaļājās ar rasas lāsītēm, iedzeltenais ķauķis lēkāja pa ābeles zariem pie kādas mājas loga. Viņš veica ābeles sanitāro apkopi. Lai neviens skukainis, neviens tārpelis, neviena lapuc nesabojātu ne ziedu, ne lapu, ne ābolu. Putniņš strādāja aizrautīgi no visas sirds. Viņš katru darbu centās paveikt teicami. Pabeidzis apkopt ābeli, kas nu omulīgi zaļa gozējās saulē, putnelis uzpurdza koka galotnē, sakārtoja spalviņas, noslaucīja knābīti. Pašam arī jābūt tīram un glītam. Pameta skatu pa logu istabā. Vai, kas tad tas? Vīlis vēl gultā. Dideroīd, saule jau gabalā, bet puika vēl miegojas. Nu istabā iečāpo vecmāmiņa. Rūpīgām rokām izloba savu mīlu no sagām. Papurina aiz pleca. Bet puika nekust, ne un ne. Vecmāmiņa atver logu. Ierauga koka galā sēžam ķauķi, kā dzeltenu zaļu apaļu rožu pumpuru. Palūdz, masputniņi palīdz man uzmotināt vili. Ķauķis pie darba nav divreiz skubināms, kas jādara, jādara. Dideroīd, ievēl krūtīs elpu, atmet galvu. No plati atplestā knābīša atskan skaļa dziesma. Vili, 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 tā iet, tā iet. Vili, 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 kauns, kauns, kauns. Nu tik diedz, projām, projām, projām. Putns dzied. Šķiet koka galotnē tupošais zaļgan dzeltenais rožu pumpurs plaukst. Tā smailītē paveras sārta ziedlapiņas. Tur no putna knābīša spilgti sarkanās iekšpuses burzguļo un lejas skaļa dziesma. Saules stars noglāsta ķauķa zaļgu no muguriņu un spilgti dzeltenās krūtiņas. Vilis sablisina platas zilas acis. Izlec no gultas, skatās un klausās putnākā brīnumā. Ķauķis to pamanījis apmierināts apklust. Apmierināts, ka viņam izdevies skaidri pateikt puikam, kas jādara. To viņš ievēros arī savus bērnus audzinot. Dideroīd, bērnu audzināšanas jautājumi iedzelteno ķauķi ļoti interesē. Rūp taču, kā pašam veiksies, kad ligzdiņā sāks šķiepstiet mazuļi. Dzeltenais ķauķis aizlido uz dārza stūri, kur šie abi ar sievu jaunā priedītē ievījuši daļu ligzdiņu.
To ieraugot, ķauķim no laimes atkal sprūk vaļā viņa garā skaļā dziesma. Nav jau joks izvīt likšdiņu kā puķu vāzīti. Ārsienas apīt ar baltām bērs tāstiņām, lai mirdz jau iztāliem. Un tur nu viņa sieviņa sēž uz četrām sārtām oliņām, kā aveņu odziņām. Didroīda! Tāda jaukuma gan nav nevienam citam putnam pasaulē. Bet iedzeltenais ķauķis jau nav lepns. Nē, tikai pārmērīgs prieks plēš viņa sirdi vai pušu. Un tādēļ, lai skan atkal viņa skaļā, lēkājošā laimes pārpilnā dziesma. Un tad jau klāt pusdienlaiks. Iedzeltenais ķauķis palaiž sievu paēst un pavingrot perēšanas darbu pārtraukumā. Viņš pats uzmanīgi apsēstas sildīt oliņas. Pa laikam pagroztās, ieklausās. Vai neklauvēja, vai nečiepstēja. Skatās, vienas oliņas aviņas ārtā čaumaliņa jau ieplaisājusi. No otras aviņodziņas jau veļas ārā slapš, spurains, čiepstoš mazulis. To prieku, to laimi. To darbu, kas nu sākas visas četras ēdlīgās mutītes piepildot. Tās vaļā vien stāv, dod un dod. Un kur tad vēl kārtīgās uzvešanās mācība? Tad pienāk tas saulainais rīts, kad aiz tēva un mātes uzcītīgi lido četri jauni ķauķi. Bērni tiek nosēdināti apsezaros. Tur tie kārtīgi sēž un izveicīgi papleš knābīšus, kad māte atsteidzas ar brokastīm. Atšaujas arī tēvs ar pamatīgu papildu porciju knābī. Skaita bērnus. Trīs ir, ceturtā nav. Ceturtā nav. Didroīda, kur ceturtais? Sieva, kur ceturtais palaidnis aizlaidies? Ķauķu māte iztrūkusies blisina acis. Viņa nezina. Tēvs aizšaujas bērnu meklēt. Ābelē nav. Ceriņkrūmā nav. Ligzdā nav. Priedzaros nav. Uz malkas strēķīša ir. Mazais omulīgi atspiedis dibentiņu pret pamatīgu šķilu. Sēž ērti un droši kā ligzdiņā. Melnās atšteles priecīgi smaida, tēvu barotāju ieraugot. Knābīts pavers plats, plats līdz ausīm. Spārneļi lūdzoši kulstās, dod nu, dod kāro kumosiņu. Tēvam dusmās uzbojušas cekuls. Viņa bērns atrodas uz malkas grēdas kā kāda bārdaina kaza. Sēž uz līdzenas vietas kā kāda platpleznaina pīle. Didroīda! Ķauķim jābūt vieglam un veiklam gaisa lidonim, jābūt akrobātam koka zaros. Didroīda! Atpakaļ uz apse zara! Mazais izbrīnījies skatās tēvā. Viņam labāk patīk te, ērtāk, vieglāk. Nejūt muļķītis, kā aiz malkas grēdas paslēpies, nerātnais puika Vilis jau snaikst pēc viņa kāru roku. Taču ķauķa tēvs apsē izgrūž tikai asu cic, ka putna mazulis tai pašā mirklī uzšaujas uz apse zara. Neatskatīdamies tēvs laižas prom no zara uz zaru. Viņš jūt, ka mazais nu klausīgi kūliņo viņam pakaļ. Saprats, ka pašam labāk darīt tā, kā tēvs vēlējis. Tēvs gudrāks, tēvs veiklāks, tēvu tūmā drošāk. To nu arī šis ķauķa pastarītis iegaumējas reiz uz visiem laikiem. Tagad Vilis jau krietni paaudzis, un tādām blēņām viņam vairs neatliek laika. Taču iedzeltenais ķauķis vēl allaži atceras puikas nedarbus. Katru pavasari, tikko atgriezies no siltajām zemēm, viņš sauc. Vili, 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 tā iet, Vili, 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 kauns, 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 projām, projām, projām. Pavasarī paklausies iedzeltenā ķauķa dziesmā. Pats dzirdēsi, bet tagad... Ver atstiņas cieti. Ar labu nakti. Labvakar, bērns. Šoreiz pastāstīšu tev par pelēcīti. Un ne tikai par pelēcīti. Pelēcītis bija mazs, jautrs zaķēns. Dzīvoja viņš lielajā mežā. Zaķēniņš bija ļoti mīlīgs un jauks. Un viss ap viņu bija jauks. Ir zaļā sūna mājiņa. Ir zaļainais pagalmiņš, ir kāpostu dārziņš zem vecās eglis un strautiņš, kas savā nodabā burzguļoja viņu pusē glāja. No rītiem, tikko izberzējis miegu no acīm un uzslējies kājās, pelēcītis sauca. Labrīt, saule! Labrīt, diena! Labrīt, mešs! Labrīt, labrīt, pelēcīt! Labrīt! Draudzīgi skanēja visapkārt.
Mežs mīlēja pelēcīti un pelēcīts mežu, bet visvairāk, protams, savus labos draugus, vāvrēnu Čoku un pelīti Mazulīti. Tie bija viņa tuvākie kaimiņi. Čoks dzīvoja vecajā eglē, bet Mazulīte zem egles saknes. Dienas aizritēja jautrās rotaļās. Viņa slēpās, tvarstīci citu, rīkoja skriešanās sacensības. Mēs vienmēr būsim draugi, vienmēr. Viņi pastāvīgi apgalvoja viens otram. Arī tad, kad izaugsim lieli. Es, kad izaugšu liels, ja gribat zināt, būšu vislielākais zaķis visā mežā, lepni teica pelēcīts. Piecēlās pakaļkājās un izslēja ausis. Lūk, tāds un vēl lielāks. Milzīgs ar abrīnu teica Mazulīte. Bet man būs tik kupla aste, ka es varēšu lēkt no koka uz koku, no koku uz koku, lai cik tālu tie būtu citu no cita, teica Čoks. Jā, priecīgi apstiprināja Mazulīte. Bet kāda būsi tu, kad izaugs liela? Ziņkārīgi vaicāja vāverēns. Es, kad izaugšu liela, būšu tik maziņa, ka varēšu šūpoties vismuidrākajā smildziņā un tomēr to nenolauzīšu. Varēšu iemukt visšaurākajā aliņā. Ek, Mazulīte, Mazulīte, tu jau tagad esi tik liela, kā vēlies būt, smējās pelēcītis. Mēs ar Čoku izaugsim lieli, tu paliks maziņa. Kā tad mēs draudzēsimies? Jociņš, garām aizdūts maivabole. Ne jau augums draudzībā svarīgs, bet sirds. Cik daudz tā draugiem spēs dot? Mēs esam draugi, priecīgi iedziedājās zaķēns. Pī, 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 piebalsoja pelīte. Trīs labi draugi, pī, turpināja visi trīs. Mēs būsim draugi, pī, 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 trīs labi draugi, pī. Jauki, brīnišķīgi, sisināja sienāži. Un viņi paši arī zināja, ka ir jauki un brīnišķīgi. Dosimies pasaulē visi trīs kopā, pēkšņi izlēma pelēcītis. Kāpēc gan ne? Trietā mums ne no kā nav jābaidās, sacīja Čoks. Jā, apstiprināja Mazulīte. Uz kuru pusi iesim? Kur prādīs mana aste, sacīja Mazulīte, un uzsāk strauju deju. Astīti locījās šurpu turpu. Stop, iesaucās zaķēns. Mazulīte sastinga. Aste rādīja uz strauta pusi. Aiziet! Un draudzīgā trijotne ar dziesmiņu devās ceļā. Līdz strautam nebija tālu. Lai gan tā nebija nekāda lielā upe, tomēr otrā krastā viņi vēl neviens nebija bijis. Un kā lai tur tiek, ja peldēt neprot? Šajā pusē aug egle, viņā alksnis. Zāri gandrīz kopā. Kāpsim kokā un pārlieksim, teica Čoks. Neviens zaķis nekad nekāpi kokā. Pašapzinīgi novērsās pelēcītis. Ievēro, nekad. Tā nav zaķa cienīga nodarbošanās. Bet varbūt šoreiz izņēmuma kārtā. Neviens jau neredzēs, neatlaidās vāverēns. Nē, nē, zaķēns palika pie sava. Tu esi tiepša, Čoks apvainojās. Tā arī būtu strīdējušies, ja neiejauktos Mazulīte. Nedusmojies, Čok, es arī netikšu pāris trautam. Tu? Tu taču vari uzrāpties vissīkākajā zariņā, pat tur, kur es netieku, brīnījās Čoks. Jā, bet liekt no zaru uz zaru es neprotu. No labi, tad iesim gar strautu uz augšu, līdz atradīsim labāku pāreju, piekrīt vāverēns. Saka, kas meklē, tas atrod. Arī mūsu ceļotājiem pāreji atradās. Strautā, it kā ar gudru ziņu nolikti, stāvēja akmeņi laba soļa attālumā cits no cita. Paši ūdenī cepurs vienbalo ārā. Zaķēns ieskrējās hop, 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 un pāri bija. Vāverēns sekoja pa pēdām. Tikai Mazulīte palika šajā krastā. Ejiet vien, es jūs pagaidīšu šeit, viņa skumīgi teica. Nu nē, tā mūsu dziesmiņa neskanēs, iesaucās abi draugi otrā krastā. Nāc, mēs tevi pārnesīsim. Un būtu arī pārnesūši, ja pelīte pārlieku nebaidītos. Nekas neatlika, vajadzēja taisīt draudzinītē tiltu. Uztaisīja no smildziņām, no niedrītēm, no kārklu klūdziņām. Nu varēja ceļot tālāk. Labi iet dziesmiņai skanot.
Zum, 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 laimīgu ceļu, novēlēja kamenīte. Laimīgu ceļu, noteica vālodzīte. Bet jautro dziesmiņu saklausīja ar ļaunā lapsa. Apsējās rudu lakatu, sametās kūkumā un lumpatu, lumpatu izkliboja draugiem pretī. Labdien, bērniņi! Kur piedami? Ejam pasauli apskatīt, sevi parādīt, visi trīs atsaucās. Kas nu pasaulē ko redzēt, bet jūs gan esat braši, mēļoja lapsa. Vai neienāksit veco krustmāmiņu lapsu apciemot? Man šodien dzimšanas diena. Man māmiņa teica, pelēcīt no lapsas sargies. Laps ir ļauna un viltīga, atcerējās pelēcītis. Tavu māmiņa būs tikai pajokojusies, bet es izcepu pīrāgu ar zemenēm. Ciemiņus gaidu. Ejam, bērniņi, ejam. Vai tad no pīrāga varēja atteikties? Draugi teciņus vien lapsai līdzi. Bet tikko pārkāp slieksni, tā lapsa durvis ciet un būtu priekšā. Tā, mīlīši, sēdiet nu, kamēr man cepeša iekārosies. Nosmīķināja lapsa un aizgāja savās gaitās. Trīs ceļnieki velti mīņājās pie durvīm. Ārā netika. Pī, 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 atslēgas caurumiņš. Pēkšņi iepīkstējās mazulīte, astīti vien pazibēja un no pelītes nemiņas. Labi būt maziņai, nopūtās zaķēns. Vāverēns laiku īsinādams gribēja atsākt dziesmiņu. Neskanēja. Un kā lai skanētu diviem dziesmiņa, kas dziedām trim? Pie durvīm kaut kas sāka skrapšķināties. Lapsa nāk. Zaķēns ar vāverēnu iespruka vistāļākajā, vistumšākajā kaktā, saspiedās kopā un drebēja. Nenāca neviens, bet skrabināšanās nerimās. Beidzot atslēgas caurumā parādījās smailas purniņš. Bēgsim nu, draugi, es sagrauzu aizbīdni, teica mazulīte. Ak, kā viņi skrēja, bez domāšanas, bez prātošanas, tieši uz māju. Un kur tādiem mazulīšiem labāk nekā mājās? Vakarā ielien savā midziņā, apsedzas ar dūnu kažociņu un ar labu nakti. Šovakar, draudziņi, tu dzirdēsi pasaku par kādu drošsirdīgu zēnu, kurš uzvarēja ļaunumu, kas bija nesis postu cilvēkiem. Kādam tēvam bija divi dēli. Jaunākais no viņiem vēl bija zēna gados, kad viņi kļuva bāreņi. Vecākais tūlīt sagrāba visu tēva atstāto mantu. Jaunākajam nekas neatlika, kā tukšām rokām doties pasaulē. Zēns gāja un nonāca pie lielas bedres. Bedrē veda garas kāpnes. Ies paskatīties, kas tur ir. Nokāpa. Ieraudzīja lielas durvis. Tiklīdz tām pieskārās, durvis atvērās, un zēns atradās greznā pilī. Viņš gāja no istabas istabā, un to bija tik daudz, ka ne izskaitīt. Griestos, kā tumšs zilās vakara debesīs, mirgoja spožas zvaigznes. No viņu spožuma visās telpās bija žilbinoša zeltaina gaisma. Visapkārt dziedēja neredzētas puķes, pie sienām bija dārgas segas, un strūklakās klusi burbuļoja ūdens. Kad zēns atvēra pēdējās istabas durvis, viņš ieraudzīja uz dārgiem spilveniem sēdošu meiteni. Matu pīnas viņai bija melnas, vaigi sārti, un zobi mirdzēja kā pērlītes, bet acis viņai bija ļaunas. Kas tu esi? Un kā nokļuvi šeit? Meiteni dusmīgi jautāja. Es nāku no virzemes, no kalniem. Es nezinu, kā no šejienes izkļūt, atbildēja zēns. Ja esi atnācis, tad paliec vien šeit uz visiem laikiem. Meiteni uzkliedza un izskrēja no istabas. Šinī brīdī apdzisa gaisma, bet zēns bija paspējis satvert meitenes zīda lakatu, kas tai bija uz pleciem. Un nu viņš skrēja tai pakaļ. Kad meitene nonāca pie pils durvīm, tās atvērās, un viņa pārvērtās melnā gulbī un aizlaidās. Bet lakats palika zēnam, un tad viņš ieraudzīja pazīstamās kāpnes, iznāca no pazemes, paslēpa lakatu padusē un turpināja savu ceļu. Zēns gāja visu dienu un vakarā nonāca kādā lielā pilsētā, skaista ezera krastā. Tur bija sapulcējušies visi pilsētas iedzīvotāji.
Cilvēki skatījās nobēdājušies, un zēns vaicāja, kas tiem noticis. Katru gadu šajā dienā ūdens līmenis ezerā tik pēkšņi ceļas, ka apludina pilsētu un daudz cilvēku un lopa aiziet bojā. Tā ir ļaunā burvi, kas piegāž ezeru pārpilna ar ūdeni. Nav iespējams aizprostot. Nav neviena, kas uzdrošinātos uzsākt cīņu ar ļauno burvi, stāstīja ļaudis. Ja es jūs paglābšu no plūdiem, vai jūs izpildīsiet to, ko es no jums prasīšu, jautāja zēns. Jā, jā, priekā sauc ļaudis. Tad zēns atstāja pilsētu un kāpa kalnā. Drīz vien tas ieraudzīja avotu, no kura ezerā plūda ūdens. Pie avota stāvēja meitene ar melnām matupīnēm, sārtiem vaigiem, mirdzošiem zobiem un ļaunām acīm. Viņai rokā bija sudraba krūka bez dibena, un no tās viņa lēja ūdeni avotā. Tas burbuļoja, tad sacēlās augsti viļņi un plūda ezerā. Ūdens jau vēlās pāri ezera krastiem, un drīz vien pilsēta būtu apludināta. Zēns sagrāb meitenais rokas, bet viņa nikni kliedza. Sārgies, pārdrošinieki, es tev pārvērtīšu akmenī. No tava ļaunuma es nebaidos. Esmu nācis, lai glābtu cilvēkus no posta, ko tu radi. To teicis viņš izrāva krūku meitenē no rokām. Meitene iekliedzās, pārvērtās melnā gulbī un aizlaidās. Tūlīt ūdens pārstāja plūst ezerā, un briesmas bija novērstas. Paslēpis krūku padusē, zēns atgriezās pilsētā, kur ļaudis to sagaidīja ar dziesmām un gavilēm. Kādu pateicību tu gribi mūs glābēji? Cilvēki viņam jautāja. Es turpināšu iesākt to ceļu, lai palīdzētu cilvēkiem, bet jūs cīnāties pret ļaunumu un netaisnību, atbildēja zēns. To mēs darīsim, mēs apsolām tev, atbildēja ļaudis. Tad zēns gāja tālāk un atkal nonāca pie kādas pilsētas. Pie tās vārtiem, baiļu pilnām acīm, bija sapulcējušies pilsētas iedzīvotāji. Vai kāda nelaime gadījusies, jautāja zēns, un tie viņam atbildēja. Katru gadu šajā dienā virs mūsu pilsētas parādās ugunīgs putns. No viņa spārnu vēdām saslimst un iet bojā pieaugušie un bērni. Tad zēns devās uz augsto kailo klinti, kur, kā ļaudis stāstīja, apmetoties briesmīgais putns. Ilgi viņš rāpās pa stāvo akmiņai no krauju, slīdēja atpakaļ un atkal no jauna rāpās augšup. Rokas un kāja pēdas bija asiņainas un apģērbs, dzelkšņu un krūmu saplosīts. Tikai vakarā zēns sasniedz klints smaili. Tur viņš ieraudzīja alu, bet alā meiteni ar melnajām matupīnēm, sārtiem vaigiem, zibošiem zobiem. Viņa ļaunām acīm skatījās zēnā. Meiteni pat labam tērpās ugunīgās spalvās, bet rokā tā turēja zelta gredzentiņu, kurš nejauši nokrita zemē. Zēns ātri to pacēla un uzmota sev pirkstā. Meitene iekliedzās, pārvērtās melnā gulbī un aizlidoja. Kad zēns atgriezās pilsētā, cilvēki kā pateicība viņam nesa zīda drānas, zelta un sudrablietas, dārgus traukus. No viss tā viņš atteicās. Es gribu, lai cilvēki būtu laimīgi, lai visiem būtu labi. Palīdziet man cīnīties pret netaisnību un ļaunumu, teica zēns un atstāja pilsētu. Kad viņš bija gājis vairākas dienas un noguris atgūlies zem kādu koka, tas ieraudzīja tumšu mākoni, kas aizsēda sauli. Un tavu brīnumu, šajā tumšajā mākonī parādījās mirdzoša pils. Ak, kā es gribētu nokļūt tajā pilī, iesaucās zēns. Un pēkšņi zīda lakats kā platas kāpnes, aizlocījās līdz pašām debesīm, līdz tumšajam mākonim, līdz mirdzošajai pilī. Tikko zēns bija spēris pirmo soli pilī, kāpnes atkal kļuva par lakatu un viņš to paslēpa azotē. Un tad viņš sāka apsteigāt pilī. Tur bija daudz grezna istabu. Nonācis vislielākajā no tām, zēns ieraudzīja bagātīgi klātu galdu. Būdams izsalcis, zēns gribēja sēsties tik klāt, kad aiz loga sacēlās savāds troksnes. Zēns noslēpās. Logs atvērās un istabā ielaidās trīs melni gulbji. Tie nometa savas spalvas, un zēns ieraudzīja trīs ļaunās meitenes. Un nu tā sāk stāstīt cita citai savu sastapšanos ar zēnu. Pirmā teica, viņš norāva man zīda lakatu, kurā bija paslēpts vismans ļaunums spēks. Otrā stāstīja, viņš izrāva man no rokām sudrabu krūku, un tagad es esmu bezspēcīgi darīt ļaunu. Viņš nolaupīja man sudraba burju gredzentiņu, sūdzījās trešā. Zēns iznāca no paslēptuves.
Atdod mums mūsu spēku, lūdzās melnie gulbi. Mēs aizlaidīsimies tālu no šejienes un šeit nevienam neko sliktu nedarīsim. Nē, nekad jūs vairs neatgūsit savu ļaunumu spēku. Ļaudīm visur jābūt laimīgiem, atteica zēns. Melnie putni nevarīgi savicināja spārnus un aizlaidās. Uz kurieni? To neviens nezina. Bet ļaunuma spēka viņiem vairs nav. To atņēma taisnīgais, drosmīgais zēns. Bet nu mans mazais čuči, ar labu nakti. Meža ielokā stāv balta māja. Pie dārza vārtiem pastkastīte. Tajā dzīvo zīlīšu mamma ar 7 bērniņiem. Katru rītu, kad pirmie saules stari iespīd pastkastītē, no tās izšaujas putniņš. Tā mazo zīlīšu māmiņa. Dzeltenu priekšautu aizsējusies, zaļganu jaciņu uz pleciem uzmetusi, galvā līdz pat snīpītim melnu samta cepurīti uzmaukusi, to cieši zem baltiem vaigiem ar melnu lentu sasējusi, tā viņa izteicis dienas gaitās. Darba viņai daudz, ai cik daudz. Drīz zīlīšu mamma jau atpakaļ ar smagu nesamo. Klaudzina pie durvīm un dzied. Dzin, dzin, bērniņi mīļie, laidiet mani iekšā. Es jums pārnesu garšīgas brokastis. Dzin, dzin. Samiegojušies mazuļi atver durvis. Māte aši, aši visus pabaro, noglāsta, noskūpsta un dosies atkal pēc jaunas ēdienu porcijas. Tikai vēl pabrīdina savus bērnus. Neviena iekšā nelaidiet, durvis vaļā neslēdziet, pirms nedzirdat mani nodziedam dziesmiņu. Vienmēr atcerieties, ka mežmalas koriņš krūmā ir laupītāju čakstu perēklis. Tie zogot pat citu putnu bērnus un stiepjot uz savu ligzdu. Mazuļi apsolās būt uzmanīgi un māte aizlido. Tajā laikā čakstu perēklī, koriņš krūmā, āris sākas rītrosīšanās. Bērni brēc pēc ēdiena. Vecie čakstes baras. Šek, šek, šek. Ass čerkst viņu balsis. No krūma izpurkš brūni ģērtā čakstiene. Un laižas tieši uz zīlīšu māju, pastkastīti. Pieklauvē pie durvīm. Mazā māsiņa Jūlīte pietrūkstas. Paskatās logā vērīgāk pazīš čaksti. Pasauc visus 6 savus brāļus. Visu kopā skandē. Durvis vaļā nevērsim, ļaunā čakste, ej tu prom. Laupītai nikni nočakstinās un aizvācas. Drīz pāroda zīlīšu mamma, piekususi, sakarsusi. Aizelsusies nodzied dziesmu. Dzin, dzin, bērniņi mīļie, laidiet mani iekšā. Es jums pārnesu garšīgas pusdienas. Dzin, dzin. Bērni atrauj durvis. Cits caur citu pīkst un čiepst. Steidz mātei pastāstīt par baigo laupītai čaksti, kas mēģināja iekļūt viņu mājā. Zīlīšu ģimene, satraukti čivinādama, paēd pusdienas. Pēc tam, ko darīsi? Māmiņa liek galvā melno cepurīti un dodas atkal pēc ēdiena. Tikai vēlreiz cieši, jo cieši piekodina mazuļiem, nevienu iekšā nelaist, pirms nedzirdējis mātes balsi dziedam dziesmiņu. Bērni apsola klausīt. Māte aiziet. Brāļi apgulstas pasnaust diendusu, mazā māsiņa Jūlīte saritinās krēslā pie loga, skatīsies uz ceļu, gaidīs māti. Bet koriņš krūmā čaksta pats, augstprātīgi ķerkst uz čakstieni. Šek, šek, šek! Tu sievu labāk sēd mājās. Es esmu smukāks, es esmu gudrāks par tevi. Es iešu un nolaupīšu vismaz vienu no mazajām zīlītēm. To izcepsim un apēdīsim launagā. Čakste uzvēl savus kastaņbrūno svārkus, uzmauc gaišo bereti. Beidzot pāri sejai uz acīm, viņš uzliek platu, melnu sejas masku. Nu, mani vairs neviens nepazīs, viņš lielās. Mazie zīlītēni paši atvērs man durvis. Viņš aizlaižas pie zīlīšu mājas un pieklauvē vienreiz. Neviens to nedzird. Zīlīšu bērni cieši aizmiguši, guļ diendusu, mīkstā pūku gultiņā. Čaksti pieklauvē vēlreiz. Jūlīte pamostas.
miega pilnām acīm tenterē uz durvīm čiepstēdam. Tūliņ māmiņas atvēršu. Tajā brīdī nepacietīgais čakst pieklauvē trešo reizi, vēl skaļāk. Nu pamostas visi seši Jūlītes brāļi. Satver māšeli pēdējā brīdī, kad viņa jau uzlikusi spārniņu durvju rokturim. Brāļi paskatās logā, ierauk čaksti. Taču nepazīst. Tādēļ zīlīš bērni svešiniekam pieklājīgi paskaidro. Pienāciet lūdzu vēlāk, kad būs mājā māmiņa. Viņa mums aizliegusi atdarīt durvis, pirms mēs nedzirdam viņas dziesmu. Kad tā, tad tā. Maskētais svešinieks laipni paklanās un atvainojas par traucējumu. Vēl uzslavē zīlīš bērnus, ka tie tik uzcītīgi klausa māti. Un aizlaižas. Zīlītēni pa logu skaidri redz, aizlaižas. Bet čakste ir viltīgs. Ticis tādā vietā, kur zīlītes to vairs nevar redzēt, viņš pa otru pusi atgriežas atpakaļ. Iesprūk jasmīna krūmā aiz zīlīšu mājas. Tur viņš pagaidīs, līdz dabūs noklausīties zīlītes dziesmu. Mazo putnēnu māmiņu darīs pārodas ar smagu smagām pārtikas somām. Nodzied dziesmiņu, dzin, dzin, bērniņi, mīļie, laidiet mani iekšā. Es jums pārnesu garšīgu launagu, dzin, dzin. Durvis atveras. Bērni priecīgi sagaida māti. Stāst par laipno svešinieku, kas gribēja iekļūt pie viņiem. Māte bērnus pabaro, vēlreiz piekodina durvis atvērt, tikai dzirdot viņas dziesmiņu. Tad steidzas atkal prom. Vakariņas jāgādā. Bērni aizslēdz durvis. Klusi parunādamies, padziedādami, ņem stīrīt un gludināt savus drēbītes. Bet ko čakste? Jasmīna krūmā noklausīja zīlītes dziesmu, viņš tomēr uzreiz nevar to atkārtot. Kā visi čakstes, arī viņš zina daudzu putnu valodas. Taču dziesmiņā daži vārdi ir un paliek nesaprasti. Viņš steidzīgi metus uz savu koriņšu krūmu. Paķer zīlīšu čakstu valodu vārnīcu, atrod vajadzīgos vārdus. Atkārto. Drāžas atpakaļ uz zīlīšu māju. Atmetas uz pastkastītes jumta, lai zīlītes bērni viņu nevarētu redzēt. Paliecas pār jumta malu, piegrabina pie durvīm. Mazā zīlītes tūliņ atsaucas, vaicā. Kas tur? Čaksta skaidrā zīlīšu valodā nodzied. Dzin, dzin, bērniņi mīļie, laidiet mani iekšā. Es jums atnesu garšīgu launagu, dzin, dzin. Mazā Jūlīte no prieka iespiegdamās mamma atrauja durvis. Līkais asais čakstas knābis tai pašā brīdī iecērtas mazā zīlītes apkaklē, paceļ Jūlīti uz augšu un izrauj to no mājas ārā. Te pēkšņi nodārt apdulinošs rībiens. Čakstiem aiz pārbiļu paveras knābis un Jūlīte smagi kā akmens krīt lejā. Kas tas par blīkšķi? No kurienes? Noticis bija Lukas. Mūsu mājā dzīvo meitenīte Dace. Visu dienu ar bažām vērojusi, kā čakstes lēns zīlīšu ligzdu, viņa ieskrien istabā, sagrāvi aiz rokas veco tēvu un asarām birstot, rauj to uz durvīm un lūdzas. Glāba veco tēvu, čakste apēdīs zīlītes, manas mīļās, manas mazās zīlītes. Vecais tēvs paķer bisi, izskrien laukā. Īsti neko nevarēdam saskatīt, viņš paceļ stobru pret zilām debesīm un izšauj. Un atskan šis varenais blīkšķis, kas izjauc laupītāju ļaunos nodomus. Pārbiež čakste aizšmauc uz savu koriņšu krūmu un vairs nerādās. Bet Jūlīte iekritus puķu dobis mīkstajā zemē, knābīti pavērus, elš un nedrīkst kustēties. Dats paceļ pārbījušos putnu bērnu, uzliek uz plaukstas, un abi ar veco tēvu uzmanīgi apskata. Nē, nav nekas ne lausts, ne mežģīts. Vienīgi apkaklē izplēsts liels rops. Bet tā jau tā mazākā bēda. Liec nu meita putniņu atpakaļ ligzdā, skubina vecais tēvs. Dats ieliek. Tad iztāliem vēro, kā atlido zīlīšu māte. Kā viņu satrūkstas ieraudzījusi saplinīto Jūlīti. Un kā līdz vakara krēslai zīlīšu paskastītē skan cizināšana, gan satraukt, gan priecīga, gan klusa un mīļa. Vai mazums šodien piedzīvots? Un viss tas māmiņai jāizstāsta. Tikai tad ar mierīgu sirdi var likties gulēt un gaidīt jaukus sapņus. Labus sapnīšus ar tevi, mans bērns, ar labu nakti.
Labvakar. Šoreiz tu dzirdēsi pasaku par kādu pūkainīti. Nē, tas nav zvēriņš. Pūkainītis bija jautrs un raisks mākonītis. Viņam patika aizķerties aiz kādas priedes galotnes un šūpoties tik ilgi, līdz noreiba galva. Citreiz, iepinies koka zaros, pūkainītis vairs nevarēja izķeporoties laukā. Tad nāca palīgā vējš, izsukāja zaru vainagus un palīdzēja draiskulim atbrīvoties. Taču arī vēji mēdz būt dažādi. Ir gan labi vēji, gan arī ļauni. Vēja tēvam daudz dēlu, bet visnegantākais no tiem lielais ziemelis. Tikko tas parādījās, mākoņi pajuk uz visām pusēm. Triecās, grūdās citam virsū, sašķīta gabalu gabalos, krāvās milzīgās kaudzēs. Debesīs vairs nebija nekādas kārtības. Tā bija. Reiz, kad saule mierīgi sildīja, un mākoņi bari jautri tērgādami pastaigājās pa debes jumu, atkal pēkšņi nez no kurienes uzradās lielais ziemelis. Svilpodams un kaudams tas drāzās tieši uz to pusi, kur atradās pūkainītis. Visi mākoņi ātri vien pagriez ceļu negan tajam trakulim. Vienīgi pūkainītis nekustējās ne no vietas. Viņš bija cieši nolēmis, ka vienreiz jādara gals lielā ziemeļa patvaļai. Es nedrīkstu baidīties no tādiem palaidņiem, kuri dara visu, kas vien ienāk prātā. Sevi drošināja jaunais mākonis, kaut gan taisnību sakot, aiz bailēm tam kņudēja ik katra vietiņa. Ho, kas tu tāds esi, ka negriez man ceļu? Auroja lielais ziemelis un drāzās virsū pūkainim. Baltajā mākonim aizrāvās elpa, un viņš pat nepaspēja atbildēt trakulim, kad sajutis spēcīgu grūdienu, kā bumba aizlidoja pa gludo debes pamali. Kas zina, cik tālu būtu aizvēlies, ja neuzgrūstos kādam lielam vecam mākonim. Vectētiņ, atvainojiet, sacīja jaunais mākonis, jo viņam bija ļoti nērti par savu nevarību. Nekas, draudziņ, visiem tā var gadīties, bet es redzu, tu esi drosmīgs. Reti kāds no mūsu mākoņu pulka ir stājies pretī lielajam ziemelim. Vai tiešām? Brīnījās pūkainītis. Gribētāji jau ir bijuši, bet tāds, kas savaldītu negantnieku, vēl nav atradies. Tam vajag daudz prāta, sacīja vecais mākonis. Man liekas, ka pietiek jau ar drosmu un spēku vien, iebilda pūkainītis. Vecais mākonis sapurināja savu pinkaino galvu. Nē, draudziņ, tā viss gluži nav. Bet saka vectētiņ, kā tad, lai savaldi lielo ziemeli? Mākonis iegrim pārdomās. Pēc brīža pūkainītis izdzirda klusu šņācienus. Laikam aizmidzis. No viņa man acim redzot padomu nedabūt. Tas jau arī nav nekāds brīnums. Vectētiņš ir tik vecs, garš, mūžs, nodzīvots. Un nu to pieveicis nogurums, nolēm pūkainītis un jau gribēja klusītņām slīdēt prom, kad vecais mākonis ierunājās no jauna. Ja vēlies pārmācīt lielo ziemeli, var tev palīdzēt. Ak, lūdzu, vectētiņ, būšu tev ļoti pateicīgs, iesaucās pūkainītis. Negantais vējš nemaz nav tik briesmīgs, kā visiem liekas. Redzi, tur tās pelēkās kalnu kores. Aiz tām atrodas lielā ziemeļa pils. Tā ir celta no ledus mūra un to apsargā balti suņi. Tie neielaiž pilī neviena nelūgta ciemiņa, bet es zinu, kā tur var iekļūt. Un vecais mākonis atkal apklusa. Tad stāsti, nepacietīgi teica pūkainītis, kaut arī satikties ar baltiem suņiem viņam nemaz negribējās. Ik pēc kāda laika gar vēja pili aizpeld pelēkie lietus mākoņi. Suņi pie tiem jau pieraduši, neliekas redzam. Tev tiem jāpiebiedrojas tā, lai no pils tev nepamana. Es iedošu līdz miega pūkas, izskaistās pelēkajos mākoņos. Bet tad jau es pats arī aizmikšu, iesaucās pūkainītis. Nē, tev šīs briesmas nedraud, bet suņi gan, tiklīdz no mākoņiem sāks birt miega pūkas, tūlīt aizsnaudīsies. Tad nu tu steidzies, un vecais mākonis sāk stāstīt tik klusi,
ka pat es nekā nevarēju sadzirdēt. Nākošajā dienā pēc šīs sarunas pūkainītis, piebiedrojies pelēkajiem lietus mākoņiem, devās ceļā. Izdarījis visu, kā bija licis mākoņu vectētiņš, pūkainītis vēroja, kas notiks ar baltajiem suņiem. Tiklīdz no mākoņiem sāk pilēt pirmās lietus lāses, aizlidoja arī miegpūkas. Tās pamanījuši suņi laiski un miegaini salīd savās būdās. Paldies, ka pieņēmāt savā pulkā, sacīja pūkainītis un atvadījās no lietus mākoņiem. Ledus pils mūrī viņš bija ieraudzījis atvērt lodziņu un nemanīts ieslīdēja pilī. Vai cik tik drēgns un tumšs arī, viņš nopurnājās. Pēkšņi pilī atskanēja tāda kā dūkšana, aurošana, kaukšana. Tas laikam ir lielais ziemelis, nodomāja pūkainītis un paslēpās aiz loga aizkariem. Bija arī pēdējais laiks. Visapkārt iemirdzējās tūkstošiem spūļģu. Vienīgi aiz aizkara palika krēsla. Tur piekļāvies baltajai ledus sienai, rāms un nemanāms stāvēja baltais mākonītis. Pamaz spraudziņu viņš redzēja lielu zāli. Lielajā zālē ienāca lielais ziemelis. Pūkainītis neviļus nodrebēja. Oh, kā es esmu noguris, sacīja vējš un apgulās uz paklāja. Nogaidījis, kamēr lielais ziemelis aizmieg, pūkainītis klusiņām izlīd no slēptuves un izņēmis no kabatas burju auklas, ko bija iedevis mākoņu vectētiņš, sasēja ar tām vēja kuplo bārdu. Bet auklas galus piesaistīja pie staba, kas atradās zāles stūrī. Lielais ziemelis gulēja. Tad sadomāja apgriezties uz otriem sāniem. Bet kā to apgriezīsies, ja bārda piesieta? Tā arī pamodās. Kas tie par muļķīgiem jokiem? Viņš pikti ieaurojās. Ieraudzījis balto mākoni, ziemelis kļuva vēl niknāks. Ak, tad tu esi tas, kas sasējis man bārdu. Tūdaļ sien vaļā citādi... Nekas. Citādi tēvocīti nemaz nevar būt. Nu jau pavisam drosmīgi atbildēja pūkainītis, jo tagad viņam nebija bail no lielā ziemeļa, kurš sasaistīts nemaz neizskatījās tik liels. Kā tik viņš nelūdzās jauniem mākonim, kā tik nedraudēja, lai laiž vaļā, pūkainītis palika pie savā. Veselas trīs dienas lielajam ziemelim vajadzēja tupēt ar piesietu bārdu. Un tikai ceturtajā par viņu apžēlojās jaunais drosminieks. Kopš tā laika lielais ziemelis kļūst krietni rāmāks. Mākoņi no viņa vairs tā nebaidās, un mēs arī ne. Pasaciņa nu ir galā. Čuči mazais. Ar labu nakti. Labvakar, mans mazais draugs. Vai tu zini, kā jāēd ķirši? Protams, kurš cilvēks gan to nezinās. Bet zvirbulis niks nezināja. Tā labi viņam vajadzēja mācīties. Kā viņam veicās? Nu, paklausies. Zvirbulis niks augsti cienīja savu saimnieci. Tā tik bija laba sieviete, vai ziema, vai vasara, ik rītus viņam pabēra maizes drupačiņas teikdama. Ēd zvirbulīt un audz liels. Miks pats tomēr lielāks neauga. Toties viņa ģimene gan auga. Vispirms viņš aprecēja sievu un atveda uz šo māju. Un kur sieva, tur bērni. Nu viņa līgzdā čiepstēja un čirkstēja vesels bars maz zvirbulīšu. Arī bērnu audzināšanā Miks padoms mēlās no saimnieces gudrības. Tā kādu rītu saimniece iznes zvirbuļiem maizes drupačas un pabēra tās pagalma mauriņā. Pie rokas viņai pieķīries četrgadīgais dēls Juris. Tas centās uzspļaut pelēkam akmenim mauriņa malā. Saimniece to ieraudzīja, paraupuju atpakaļ un sabāra. Spļaudīties nav glīti, pieklājīgi cilvēki nekad nespļaudās. Miks to dzirdēja un ievēroja. Un kad paaugās zvirbulēni, viņš to smācīja. Bērni, ievērojiet, spļaudīties nav glīti, pieklājīgi zvirbuļi nekad nespļaudās. Tā pagāja pavasaris. Miks ar sievu bija cītīgi palīdzējuši saimniecei dārzkopībā.
Viņa centīgi nolasīja visus tārpiņus, kāpurus un kukaiņus, kas varētu apgraust augu lapas. Sevišķi rūpīgi viņa apkopa lapas un ziedus ķiršu zaros. Tādēļ katra zieda vietā arī aizmetās zaļa apaļa odziņa. Tās auga un auga, un nu pat sāk sārtoties. Būs vai jānogaršo, prātoja Miks. Čikčerik, paša godīgi audzēts. Noplūca ogu. Vēl gan paskāba, tomēr reizt var. Tikai ko lai dar ar kauliņu? Norīt nevar. Ciets un liels viņa mazajai rīklītei. Spļaut ārā nedrīkst. Pieklājīgs zvirbulis nekad nespļaudās. Bet Miks grib pats palikt pieklājīgs un ar savu ģimeni audzināt pieklājīgu. Tādēļ atved sievu un bērnus uz ķiršiem, pats rāda priekšzīmi un arī tos visus pie viena pamāca, kā nespļaudīties un tomēr tikt vaļā no kauliņa. Klausieties uzmanīgi, čik-čirik, viņš teica. Sārtais, sulīgais, skābenais ķirša ogas mīkstums ir garts, sātīgs, veselīgs. To mēs uzmanīgi ar knābīšiem noskribināsim no kauliņa, kas atrodas ogas viducītī. Sārto, sulīgo, skābeno ķirša ogas mīkstumu mēs apēdīsim. Bet cietie negaršīgie, kaitīgie kauliņi paliks karājoties pie kātiņa. Kā runāts, tā darīts. Un pirms vēl saimniece uzcēlusies un iznāk uz dārzā, zvirbuļu saime jau krietni pabrokstojusi. Pašlaik tā kārtīgi noslauka knābīšus, pie kuriem vēl pielipusi sarkanā sula. Saimniece rokas viens asit ieraudzījusi, ka ķiršu zaros pie kātiņiem daudz ogu vietā, balto vairs tikai pliki kauli. Viņa ievaidas. Ķirši taču vēl nav gatavi. Ak, tu nepateicīgie zvirbuļi. Es viņus ar drupačām baroju, bet viņi izpost manu ķiršu dārzu. Tomēr nepateicīgs, ja nu gan Miks nebija. To nu saimniece tā lieki bija teikusi. Katru mīļu dieniņu zvirbulis skrēja aplūkot, ko viņa saimniece dar ar ķiršiem. Ogas bried lielāks un sarkanāks, taču saimniece to it kā neredzēja. Bet šorīt pat Miks skaidri un gaiši dzirdēja, ka pa rādio teica, novāciet siena ražu laikā un bez zudumiem. Bet ķiršu ražu taču vēl svarīgāka. Mika labā sirds tūliņ saprata, jāpalīdz. Ja saimniec pati neskādēļ nenokopa ķiršu ražu un nebija apmierināta arī zvirbuļu ģimenes pūliņiem, tad jāsauc palīgā pelēkais strasts. Tas dzīvo lielajā silā. Kā strasts ierauga ķiršus, tā spukš ar sievu un bērniem tajos iekšā. Un nu tik nābi, un nu tik plūts, un nu tik rī ar visiem kauliem. Trakais aizrīsies, šausmās iebrēcis Miks. Ogas vidū taču ir cieti lieli kauli. Nekas, mazo zvirbulīt, neuztraucies. Mēs paši lielāki, mums arī rīklis lielāks. Norijam kā nieku ķiršoga ar visu kaulu. Un tiešām, strazdi tik nolokās, un sarkanās ogas no zariem pārceļo viņu guzās. Tas nu būtu padarīts, Miks apmierināts domā. Un spļaudīties arī neviens strasts nespļaudās. Saimniece būs apmierināta. Te par brīnumu viņš atkal izdzird saimnieces vaimanas. Tīši projām, meža putni, aprijuši manas pusgatavos ķiršus ar visiem kauliņiem. Strasts ar ģimeni aizspurkši atpakaļ uz melleņu mežiem. Bet zvirbulis Miks atkal nesaprašanā. Laikam būs jāmeklē dišknābis. Tas dzīvo mežu stūrī vecs kapsēts biezajās eglītēs. Un Miks lido turp. Cik reiži viņam sirsniņa bailēs notrīc. Vai maz kas sīkam māju zvirbulītiem var notikt lielajā mežā, kur nu vēl kapsētā, vai dieniņ, bet viņš lido un lido, meklē un meklē, līdz atrod pašu dišknābi. Dišknābis uzliek brūnu cepuri, uzvelk brūnu svārkus ar pelēku krāgu, aizsien kuplu melnu šlipsi un dodas uz ķiršiem. Kā dārzā iekšā, tā ķirsim klāt, kā ogai klāt, tā pušu, kā pavid kauliņš, tā sagrābi to. Kā sagrābi, tā ar spēcīgo knābi pārspiež to pušu knakt. Izņem kodoliņu, norī. Čaumaliņas nobirst zemē. Ogas mīkstums paliek ādiņā karājoties pie kātiņa. Sarkanā sula pil uz lapām. Smalks darbs, nopriecājas Miks. Nu varbūt saimniece arī pati tagad uzdrošināsies kādu izlobīto ogu apēst. Nejaukie kauli nu ir izņemti. Nu gan viņa būs priecīga. Bet kas to deva?
Kā saimniece ieraug dišknābi darbu, tā sāk atkal vaimanāt. Vai šie putni viņai tiešām visus ķiršus izpostīšot? Un vēl dišknābis. Būtu jau tad arī rīs ogas pašas kā citi putni. Nē, sašķaidīs, iztašķīs, izpostīs. Dišknābis apvainojies aizlido atpakaļ uz mežu. Kad Miks pēc pāris dienām atkal pamet acis ķiršu dārzā, tad aiz brīnumiem kļūst mēms. Saimniece pati lasa grozā tumšsarkanos ķiršus. Un turpat stāv četrgadīgais jurītis un ēd saldās sulīgās ogas. Un saimniece vēl paskubina. Tagad ķirši ir pavisam nogatavojušies. Ēd dēliņu, ogas ēd, tikai kauliņus izpļauj zemē. Izspļauj zemē? Te nu bija. Bet ko viņa pati te pavasarī teica par spļaudīšanos un par pieklājību? Zvirbulis Miks nogrozīja galvu, bet nesaprata it nekā. Ko lai dara? Maz putniņš, maza galviņa, maz var izdomāt. Bet mēs gan zinām, kāpēc tā. Zinām, pasmaidām un sakām ar labu nakti. Labvakar, manu draudziņ! Vai tu jau guli gultiņā? Tad es tev pastāstīšu, kur guļ saule. Dārzā pie paša žoga dzīvoja puķes, vīteņi, malvas un pūkainā pienene. Vispļāpīgākā no visiem bija saules puķe. Jau pašā rīta agrumā tiklīdz saule parādījās pie žoga, tā jau klaigāja. Sveika, saule! Labrīt! Saule pacēlās vēl augstāk, un saules puķi sauca vēl skaļāk. Skatieties, skatieties, saule smaida. Viņas smaids domāts man. Es taču esmu tās radiniece. Saules puķi griežas ap savu garo zaļo kāju, groza savu apaļo dzelteno galvu, un tiešām puķes ziedlapiņas ar savu zeltīto vainagu izskatījās ļoti līdzīgas saulei. Bet saule slīdēja pa debesjumu zeltīta, mirgojoša, tiecinu gudrs vai tā smaida vai ne. Malvu dārzā uzskatīja par pašu skaistāko puķi, slaida, lokana, visa vienos sarkanos ziedos prieks skatīties. Malva to zināja un ļoti lepojās ar savu skaistumu. Toties puķi zirnītis, kaut arī tam ziediņi bija koši un smaržīgi, nemaz nebija iedomīgs. Viņš bija kautrīgs un kluss. Visneizskatīgākā no visiem bija pienene. Ne tai ražena auguma, ne skaistuma. Uz tievā kakliņa bāli izspūrusi galviņa, uz visām pusēm saslējušās lidojošās sēkliņas. Toties visā dārzā nebija otras tik zināt kāras puķis kā pienene. Gadījās, kā atlido zvirbulis, nosēstas ceriņu krūmā un sāk čivināt, kur bijis, kur redzējis, vai atkal kamene lidinās ap puķiem un sanēdama stāsta savus jaunumus. Pienenīte ir pati uzmanība, baidās kaut vārdiņu palaist garām, klausās vērīgi jo vērīgi un pie tam birst viens jautājums pēc otra. Arī pašlaik pienenīte sacēlusi savu balto pūkaino galveli un jautā, bet no kurienes rodas lietus? No debesīm, protams, atbild saules puķi. Bet ots. Kas ots ir bitei? Protams, brālēns. Bet jau atkal gribēja ko jautāt pienenīte. Bet saules puķi zaudējusi pacietību iesaucās. Diezgan, neplies man vairāk virsū. Pienenīte purināja savu pūkaino galviņu, uz brīdi apklusa, tad pievērsās malvai. Bet kur guļ saule? Protams, iesāka lepni malva, protams, bet ko lai saka tālāk nezināja, un viņas sarkanie ziedi piesarka vēl vairāk. Pienenīte pajautāja puķi zirnītim, bet tas tikai ūsiņas vien nogrozīja, nezinot. Tad sarunā iejaucās saules puķi. Kā tādas lietas drīkst nezināt? Saule guļ žogmalē. Tepat man blakus. No rītiem tā paceļas no žogmales, vakaros atkal turpat noslēpjas. Kur gan citur, lai tā gulētu? Tepat? Mums blakus?
brīnījās pienenīte. Vai, kā es gribētu paskatīties? Jā, būtu ļoti interesanti, svarīgi noteic Malva. Puķi zirnīts neko neteica, tikai paskurināja savus ūsiņas. Sak, arī viņš labprāt gribētu palūkoties. Un puķis norunāja tā. Rīt no paša rīta, kamēr vēl saule nebūs pamodusies, visas viņas paskatīsies, kā tā žogmalē guļ. Pirmais no rīta pie sētas pielīda puķi zirnītis. Pieķērās ar ūsiņām pie vienas dēļas skrambiņas pie otras, iebāza spraugā savu ūsiņu, aptina to ap naglu un pamazām vijās uz augšu. Viņš jau gandrīz bija ticis līdz pašai augšai, trūka vairs tikai mazs gabaliņš, bet pietrūka spēka. Tā arī puķi zirnītis palika karājoties pie žoga. Tad augšup sāka tiekties Malva. Pacēlās uz pirkstu galiņiem augstāk, vēl augstāk. Arī viņai atlika vairs tikai pavisam mazs gabaliņš, bet nekā. Augums bija par mazu. Te dārzā ieskrēja draiskulis vējš. Pakūleņoja un aizdrāzās tālāk uz pļavām. Tur var vairāk izskrieties. Un vai nu tīši vai netīši, bet vējš paķēra vienu no pienenītes lidojošo sēkliņu pūkainās galviņas un aiznesa to sev līdzi. Sēkliņa pacēlās virs žoga, skatās. Nekādas saules tur nav. Ej, iesaucās lidojošā sēkliņa, saules aiz žoga nav un arī pļavā nav. Sēkliņa pacēlās vēl augstāk un pēkšņi iesaucās. Redzu! Lūk, kur ir saule, vēl pavisam samieguļusies paceļas virs koku galotnēm. Vai dzirdi? Pienenīti iečukstēja puķi zirnītim. Vai dzirdi? Puķi zirnītis pačukstēja Malvai. Vai dzirdi? Malva svarīgi paziņoja saules puķei. Izrādās, ka saule nemaz neguļ žogmalā. Saules puķi nodūra galvu zemu, vai nu tāpēc, ka nokaunējās par savu tukšo lielību, vai arī tāpēc, ka tai bija jau nogatavojušās sēklas un galva kļūsi smaga. Es redzu, ka arī tava galviņa kļuvusi jau pavisam smaga. Liec nu vien to uz spilventiņa un guli. Ar labu nakti!